Labvakar, Hatrik studijā ciemos. Mums ir Aigars Ciprus. Un es Aigaram uzdošu ātros jautājumus. Aigar, vai tu esi gatavs? Jā. Pirmais jautājums. Bez kā nav iedomājams hokejs? Bez līdzjutējiem. Bez kā nav iedomājams tavs rīts? Bez kafijas. Vai tu dēlu Renāru pierunāji vai atrunāji no hokeja spēlēšanas? Neatrunāju, nepierunāju, tā viņa ir izvēle. Bezcerīgākā komanda, kurā esi spēlējis? Jokerits. Tagad labākā komanda, kurā esi spēlējis? Jokerits. Kur ir labākais ledus Latvijā? Akadēmija, Mogohala. Labākais hokejs, kuru esi spēlējis vienā komandā? Vai, nu tā, nosaukt vienu laikam ir grūti, ir spēlēts ar ļoti daudziem. Un laikam jau, ja tā mēs runājam, jāsaka, jau pēc visu, tur teiksim, labākais, mēs domājam, laikam, Helmuts Balders. Paturpin lūdzu manu treikumu. Trenēšana Lietuvā bija? Bija 3 gadi, un dotajā brīdī es esmu apakaļ Latvijā un strādāju šeit. Sapnis, kas noteikti tiks piepildīts? Trenēt labu, augsta līmeņa komandu. Un tāprāt, kuru vietu Latvijas izlases izcīnīs pasaules čempionātā? Es domāju, ka grūti ir runāt pa vietām. Es domāju, ka tie mērķi ir jāliek laikam tomēr ar kaut kādiem etapiem. Un es domāju, ka tas primārais noteikti būtu astoļfināls. Nu tad plašāk par to pie Armanda. Šodienas ciemiņš ir īpašs, kādā nozīmē Latvijas čempions. Taču tiem, kas Aigara Ciprusu pazīst mazliet ilgāk nekā saistībā ar Olimpa godiem un izcenīto čempionu titulu, parādīšu vien krēkulu. Ciprus ir jā, jaunā paudze. Tas ir Latvijas izlases spēlētājs. Tas pats Aigars Ciprus, kas ir, kuri no tiem lieliem izlases godiem tev pašam liekas, nu, individuāliem sasniegumiem, Aigar, pašam liekas, nu, to es esmu izdarījis, to man neāķems. Ar to var lepoties. Es laikam teiktu, tomēr tas viss tas pirmais sākums, pirmā spēle Latvijas izlasē, pirmie gūtie vārti. Jā. Pirmie gūtie vārti Latvijas atjaunotē izlasē. Un tajā komandā spēlē starp citu arī Balders, ne? Atceramies, jā. Sporta pils, jā. Pirmie gūtie vārti pret Lietuvu? Lietuvu. Pret Lietuvu. Jā, un kā guvi? Bija ar metienu. Ar metienu. Ar metienu skaidrs. Spēles pirmā minūte. Jā. Hop. Pirmais tātad izgājiens, pirmā maiņa. Un bija vienkārši izspēle, es atceros, ka nekas tāds īpašs, vienkārši izspēlējām un ar metienu ar izspēli tiku. Nu kā tu var atcerēties, tik sens notikums? Tas kaut kā ir palicis. Tas ir palicis, jā. Tas ir palicis tāds, kaut kādas tādas lietas, jā. Protams, nevaru tur, teiksim, runāt par daudziem momentiem, un teiksim, bet kaut kā tās epizodes, kaut kādas tās pašas olimpiādas vai tādi pirmie tādi, kur kaut kā nozīmīgi, ja, kas bija tā, pat tā Latvijas izlases sākums, pirmā spēle, un nu, tāds paliek, jā. Līdz tam tiksim, bet tagad pie svaigākā. Latvijas čempions Olimps, kā treneris, pirmoreiz esi čempions. Jā. Kā spēlētājs, esi salasījis tur pa vidu kaut ko. Jā, kaut kādi bija, bet laikam patieši godīgi neesmu tā baigi tur izsakos, ja cik, bet jā. Es zinu, kad bija noteikti bija pārdaugavas gadi, kad mēs spēlējām, mēs bijām pa Latvijas čempioniem. Tad laikam bija kaut kādi gadi, kad gāja vēl Rīga 2000. Jā. Ja teiks saka, es tā, man liekas, kad ir kaut kādi divi laikam bija. Jā. Nu, cik viegli Latvijā izcīnīt ir Latvijas čempionu titulu? Kā tev šķiet? Nu, tā kā tu var vērtēt, tev pieredze ir. Nu, es uzskatu, ka jebkur, teiksim, lielākais, teiksim, tā sasniegums pirmā vieta, es domāju, tas nenāk viegli. Jā, nav svarīgi, bet tas ir Latvijas čempionāts. Es domāju, ka jebkurā čempionātā, jebkura uzvara, viņi ir, teiksim tā, nopelnīti ar smagu darbu, ar savu, teiksim, to pieeju, ar komandas kolektīvu un tā tālāk. Tā kā es domāju, ka viennozīmīgi tā nav viegla, teiksim, uzvara, jā. Kā tas izpaužās un kā tas iet, teiksim, sērijā pret pretiniekiem, tas ir cits jautājums, bet tā visa gatavošanās un tā vēlme izcīnīt, jā, tas tomēr prasa gan laiku, gan emocijas, gan visu, teiksim, pārējo. Tāpēc es domāju, ka tas tāds patiešām nopelnīts ritīgi komandu darbs. Nu, ar ko tā Olimps labāks? Es tagad parādīšu vienu lietu, lai līdzotiem ir skaidrs. Šis ir tāds zīmīgs Olimpa plakāts. Ja, tas ir ģērtūs plakātiņš, jā? Ja?
Jā, tas mums bija ceļojis visu play-offu visur līdz, tātad ģērbtuvē pie sienas. Lai tiktu pie titula, ir vajadzīgs 8 uzvaras. Tieši tā. Ja? Tieši tad tā. Mēs redzam 8 uzvaras, un katra reize tika ielīmēts viens posmiņš. Tika ielīmēts kausts, ja? Tātad uzvarēts spēle, pēc spēles tiek savā ģērbtuvē komanda pirmo spēli, teiksim, aizlīmē kapteins. Jā. Un nākošās spēles jau iet, tātad kapteins nosaka, nevis kapteins, bet tas spēlētājs, kas bija uzlīmējis, tātad viņš nosaka nākošo labāko spēlē. Klau, bet likās jau pirms sērijas, ka Abols pārbrauks pāri ar saviem. Ja, likās? Nē, nu atkal, jā, es negribu, teiksim, tā runāt par lietām, kas, teiksim, mēs visi gatavojāmies tam play-offam. Jā, Zemgale bija, teiksim, tā sezonas laikā parādījusi ļoti, teiksim, organizētu, ļoti spēcīgu un ļoti tādu motivētu komandu, jā. Ļoti motivētu, un patiešu godīgi, kad arī mēs to visu uztvērām ļoti nopietni, un ar tomēr mūsu spēlētāji, kas tomēr ir pabijuši, kā saka, tādā stūrākā, ja, maizītē, un ir spēlējuši augstākā līmenī, un, teiksim, tā pieredze tomēr mums viņa bija lielāka. Jā. Jā, tomēr nācās arī, teiksim, pielikt tam visam spēku. Tie vilki tā kā parādījās, nu, pārnestā nozīmē tas vilki instinkti, jā, teiksim, tā sakodienas izšķirošajā brīdī lielāks jums? Nu, es domāju, ka tas laikam arī nospēlē tādu lielāko lomu, jā, teiksim, tā pieredze, jā, ģērbtuve. Protams, ka bez tā nepastāv, teiksim, tas kolektīvs un nepastāv, teiksim, tā visa pārējā lieta, jā, teiksim, sadarbības spēle. Jo mēs labi zinām, ka, lai kā tur būtu, un, ir komandas, ja tā kā arī šeit Latvijā 4 komandas sākām, un katrs gribēja vinnēt to kausu. Tā kā, nu, tās ir tās mazās nianses, kas beigās nu, labi, tagad jau tu var atklāt. Nu, kas tā bija tā īpašā taktika? Vai viena lieta, kas, nu, kas zin kā parasti saka, tas nostrādā? Nu, tas nostrādā. Tu zini, es pateikšu tā, ka nostrādāja... Es domāju, nostrādāja ģērbtu. Ļoti spēcīgi nostrādāja ģērbtu, nostrādāja ļoti spēcīgi kapteiņa loma. Tagad līdz kapteiņiem tiksim. Zini tā, tad, kas saka ģērtu, jebkuru maisaimniec padomā, nu ko ģērtu, jūs iekārtojāt ģērtu, vai, zini kā, mazliet paplašina to visu, ģērtuvē nostrādāt. Tātad, kas tur ir jāizdara ģērtuvē? Jāizmētā miskastē, pa labi, pa kreisi, jāizlēdz uguns, vai tieši pretēji jāuzkrāso lūpas? Nu kas? Nē, nu redz, tu arī aizkārt, teiksim, pateikšu arī, nu, varbūt ātri, ja, teiksim, mums Olimpi tomēr, teiksim tā, ja, mums nav patstāvīga mājas vieta, ja, mēs tomēr komanda, kas ir izveidota, teiksim, otru gadu tik pastāv, un, teiksim, tad bāzes vieta, tā kā bija mums piņķi, ja, un, teiksim, mums nebija noteikta, teiksim, vieta, ģērbto, ja, tātad visu laiku nācās pēc treniņiem ekipēm nest uz žāvētavu, bet nākot uz treniņu tātad no žāvētavas atpakaļ. Visu laiku tā kā viesi, ja, tur? Visu laiku bijām, teiksim, tā kā ciemiņi. Ciemiņi, teiksim, jā. Bet uz play-offiem, jā, tātad mums sanāca, teiksim tā, sarunāt gan ar halas vadītāju, gan ar halas īpašniekiem, vienoties, kad, nu, ka mums iedos tādu ģērtu, kur mēs varēsim patiešām tādam play-offam paši uztaisīt, tādu garu jau izveidot, jā? Izveidot tādu, lai tomēr mēs pajustu, ka tā tomēr... Nu, labi, izveidojāt ģērtu, bet gan jau stāsts vēl ir par to, ko jūs tur darat tajā ģērtuvē, jā? Tu saki, nostrādāt ģērtu, kas tas ir kaujas saucieni, tie ir uzrunas, ir kāds līderis, kurš saka, okei, izejiet treneri ārā, es tagad ar komandu tikšu galā? Ir lietas, kas, jā, teiksim, es, jā, varbūt tik sīkumaini, teiksim, jā, bet tās ir tās lietas, kas arī bez trenera ģērbtuvē, es saku, ar to pieredzi spēlētāji, kaut gan es pateikšu, teiksim, tā, nu, tās spēles, vispār kā tāda play-off spēles, tas pavediens, tomēr gan pusfināls, jā, un, principā, jā, nu, var teikt, droši arī pa finālu, kad, nu, visas spēles bija tādā mūsu pavedienā, un, spēlētāji, principā, bija tik nobrieduši, teiksim, ar tādu vēlmi, uz katru spēli gāja, un tu jūti, principā, pat man ģērbtuvē ieejot, un teiksim, kaut kādus
pāris vārdus pateikt pirms spēles, es pilnīgi jutu, ka nu, tur iekšā pilnīgi... Bet zin kā, tu sākumā teici ģērbtu un pieminēji kapteins, un tā ir liela problēma atrast līderi parasti. Ja, jo komandas spēlē laba daudz, ja, bet vienam ir tas kulaks jāsavelk. Ja. Nu, kā līdz tam var nonākt tavu pieredzi, ko rāda un ko saka Olimpa gadījums par to? Nē, nu te ir tas stāsts, ja, te ir tas stāsts, kur, kad tu saki, katrā komandā ir jābūt spēlētājiem, ja. Tur, es teiksim tā, te neiet runa par to, ka viņiem ir jāmet goli katrā spēlē, jā. Ja, teiksim, viņam nav jābūt tādam līderim, ja, kaut gan arī tāds līderis nevis noder, bet ir vajadzīgs, ja, komandā, bet lielāka loma vispār tādā, teiksim, ģērbtuvē, tur ir vairāk jau, teiksim, tās pieredzes spēlētājs, kas, teiksim, spēj, teiksim, iekšēji tajā komandā gan motivēt, ja, gan pateikt pareizus vārdus, teiksim, arī ja vajag kaut kādus skarbākus, teiksim, savam partnerim, ja, un spēlētājiem, ar ko viņš iet laukumā, lai visi būtu gatavi cīnīties. Bet var arī pamūti dabūt? Zikā? Nu, bet tu pasaki kādu vārdu, saka, paga, kur te man te māc? Nu, tā ir atkal tāda, tomēr, spēlētāja cieņa, ja, tomēr, ja tas spēlētāja kapteins ir tātad noteikts izvirzīts komandā, tātad, nu, tev ir jābūt cieņai pret to cilvēku. Nosauc tagad un to īpašo cilvēku, ja tad kapteins, Olimpa kapteins. Nu, mums Olimpa kapteins bija Georgijas Pujāts. Žora Pujāts, un... ja, nu, pieredze mežonīga. Protams. Ja, pārliecība arī liela. Uz ledus. Un vispār, jā, un pateikšu tā kā tāds līderis. Jā. Man likās, ka viņš nemaz tik daudz nerunā. Viņš nav tāds, zin kā, kas baigi tur kaut ko tur tā. Nu, tāds sakiks, zin. Te ir tas tās, kad varbūt savu reizi atkal, nu, nav jārunā daudz, jā, bet jā. Ir jārunā pa lietu un jārunā ir konkrēti. Un tas Žoram jau, teiksim, Georgijam, jā, viņam ir tas, jā, viņš nav varbūt tas... Tas runātājs, jā. Ja, kam tur būtu, bet viņš ar savu, arī ar savu darbu, ar savu spēli, ja, viņam arī bija ļoti, es uzskatu, tas arī nav mazsvarīgi, es saku tādā ziņā, viņam bija ļoti spēcīgi, tomēr arī palīgi, ja, brāļi Širokovi. Protams. Tie, kas arī, teiksim, varbūt padod vairāk, ja, teiksim, to teiksim, runāšanu, ja, teiksim, bet kā tāda kapteiņa loma, ja, teiksim, kā tāda kapteiņa, vārds vai, teiksim, viņa, teiksim, sauciens vai kaut kāds aizrādījums, nu, tas visā komandē tur lika, pat negāja runa par kaut kādu tādu, kā tu saki, kaut ko, varēja kāds kaut ko pārmest. Aigar, bet kā ir pieredināt Miķeli, jā, Miķeli Redlihi, jo tas ielēc, puiki ielēc sezonas laikā, jā, pie jums, un zin, godīgs, ko, nu, kā viņam viesizrādus, nu, ko, viņš no Dinamo tur izšūpots, tagad viņš pie jums, ja arī varētu metāt pirkstu, nu, ko mums te mācēt, es tev uz vienas slīdzes spēlēšu. Nu? Es nedomāju, ka tas viss, tieksim tā, nu, ne tik vienkārši, bet ka tas viss tā uz vienu slidu. Un, tomēr tur arī bija tāds savstarpēji, tieksim, sazvanīšanās un tāda runāšana, ja, lai viņš nāktu uzspēlēt, jo bija pavadiena un bija kaut kādi iepriekš, tieksim tā, nu, dzirdēts, kad... Viņu gan Zemgale, gan Mogo gribēja redzēt savā komandā. Bet kaut kā tajā brīdī, vai tas laiks bija varbūt priekš Miķeļa tāds nelabvēlīgs, vai kaut ko viņš atteica, un vai viņš gribēja spēlēt, vai viņš negribēja. Jā, tā ir viņa izvēle, bet to, ka viņš piekrita, nu mēs jau laikam to galu rezultātu visu zinām un redzējām, bet man ir pat laikam pat prieks lielāks par to, kad viņš Es tam uzskatu, nu, kā saka tāds profesionāls, viņš nevis sēdēja mājā uz divāna, bet tomēr... Ko viņš varētu arī atļauties, droši vien? Jā, vai ne? Noteikti, nu, kā, viņa meistarība un bāze protams. Atļauj to, nu? To viņš var, bet viņš tomēr piekrita un izvēlējās nākt un spēlēt, un es domāju, ka, nu, cik daudz tos plusiņus, teiksim, tas ir, es domāju, atkal tur treneru, izlases treneru rīcībā, bet... Es domāju, ka viennozīmīgi viņš ar pozitīvām emocijām un ar tādu labu, teiksim, nobeigumu, teiksim, sezonas nobeigumu, viņš devās arī uz izlases treniņiem. Kādēļ viņš tiks izlasē? Nu, atkal, nu... Kājas galva? Kā man liekas. Nu, man var daudz kas likties un varbūt, teiksim, es negribu, teiksim, tiks vai netiks. Es saku, tur ir mums ļoti arī pieredzējuši treneri un izvēle būs...
trenerrīcībā. Tā kā es domāju, nu, tu es gribētu... treners, tu ņemtu? Nu, tu zini, apmēram mūsu apsirdi. Es saprotu, es varu pateikt tā, ka ir vajadzīgi spēlētāji, viennozīmīgi, ir vajadzīgi spēlētāji, arī izlasēji runa, ja, ar pieredzi. Ir vajadzīgi spēlētāji pieredzi, Miķelim liela pieredze, un Miķels ir pierādījis tomēr viņa, teiksim tā, spēle, un, teiksim, kā saka, viņu kājas baro, un viņš tomēr ir ātrs spēlētājs, un ar viņu pieredzi, es domāju, ka viennozīmīgi viņš var, viņš palīdzēs, viennozīmīgi viņš palīdzēs izlasīt. Tu pieminēji motivāciju, nu, zin kā, motivācija var arī nauda, jums tur arī apsolīja to, zin kā, var motivēt ar naudu noteiktā līmenī? Pateikšu godīgi, teiksim, neiet runa pa naudām, teiksim tā, šodien nekāds konkrēts sums vai, teiksim tā, nav saukti, nav zīmēti. Īpašnieki, bet klubu vadītāji, ja mēs zinām Olimps, tad Nikolais Rotkins un no Ventes puses mums tātad Gulds Kristiņš teica, ka pa tādu lietu mēģinās kaut ko, teiksim, stimulēt, ja? Jā. Kaut kādu prēmiju, bet tas netiek... Tas nebija priekšplānā. Tas nebija priekšplānā, pilnīgi viennozīmīgi, un tas atkal arī nebija materiālais, jā, te bija vairāk tāda spēlētāja tā vēlme, ar to vēl viss saistībā pagājušā gada nenobeigto sezonu. Jā, tas taču tika aprauc visu. Un teiksim, tas viss tā, un es saku, un klubs tomēr otrā sezona jau pagājušā gada, jā, tā kā brieda tam visam. Asti Rotkins šogad nerāvās uz ledus, jo nu, pagājušā gada nevarēja nespēlēt, tāpēc, ka pirmā sezona un pašam ir vēsturiska atmiņa, lai gan viņš ir vecāks par mums, bet viņš gribēja arī, gribēja atrasties, nu, sportiskā, es ņem virsroku, bet zin kā, nu, viss cieņ. Nē, nu, viennozīmīgi. Nelīda virsū tagad ar savu šogad gribēšanu. Šogad nelīda, teiksim, jā, nebija tāda vēlma, kā pagājušajā gadā, tomēr viņš izgrāja, bet es gribu arī pateikt to, nu, jāsaka, viņu vecumā, tomēr viņš ir ļoti teicamā sportiskā formā. Protams. Un viņš, teiksim tā, nu, labi, neiet runa pa kaut kādu, teiksim, tur play-off vai pa kaut ko, jā, bet, teiksim, kādu spēli, kā pagājušajā gadā viņš laikam kaut kāds divas vai trīs nospēlēja. Spēles, tā kā, nu, tas kā saka, ar cieņu. Ja pieņemam, ka Olimps ir nosacīts, varam teikt, bet, nu, garīgi Niks Brih savulaik garīgie mantinieki. Ja? Nu, var tā teikt, jo Koļa bija pie Nika Briha, nu, tagad viņš ir šo projektu realizējis. Savulaik Nikisti tika pie godiem, tur no Karaļa kluba nedēļa neizgāja uz čempionu. Šogad, kur svinējāt? Nu. Nekādas svinības pa lielu nebija. Mums bija, teiksim, tā pēc spēles tāda, nu, viegla, teiksim, tātad atzīmēšana tur pat ģērbtuvē. Jā. Jā. Tad, un pēc tam mums vieglas pusdienas, viens pusdienas mums bija piņķu halē, kafēnīca augšā. Tādā un atvarīgā gaisotnē? Ļoti, jo, nu, šodien jau mēs šajos apstākļos sodu naudās samaksāt vairāk nekā budžets. Negrib tā kā arī neviens, kā saka, jā, pārkāpt kaut kāds likums un iet un bālēties, ko tu nedrīkst darīt. Cik no tā bariņa tīri velp hoķim no jūsu komandas? Tīri... Ka mēs sakam profesionāli, nu, jā, kā strādā nu, kā hokejisti. Es laikam teiktu, kādi ir Pusi? Mazāk, kaut kur pie bišķi mazāk pa pusi. Tas ir normāli, tavuprāt, šobrīd, kā attīstās Latvijas hokeja, Latvijas čempionāta sadaļa, nu, tāda pusprofesionālas komandas. Ja, jo katrā komandā tā ir, ja, ka ir kaut kādi džeki, kas arī vēl strādā. Vai tas ir normāli? Tu zini, kā man gribētos, protams, man gribētos, lai tas būtu varbūt vairāk profesionāli, ja, teiksim, un vairāk komandas būtu profesionālas komandas, bet es domāju, ka šodien mūsu apstākļos un mūsu Latvijas čempionātā es laikam citu ceļu neredzu, jo, nu, izveidot profesionālus klubus, tā ir diezgan, teiksim, tā nopietna lieta un tas prasa, teiksim, gan finansiāls ieguldījums un lai izveidot profesionālu komandu, ja, un, teiksim, mērķiecīgu, ja, teiksim, uz lieliem mērķiem, nu, tas ir ļoti tāds nopietns jautājums, un es domāju, ka tāpēc arī šeit ir pastāv, ja, ka mēs skaitāmies vairāk tomēr tādu pusprofesionālu, un
ar to hokeju tikai, teiksim tā, nu, kaut kādu papildus. Jā, papildus, iestrādā, tā kā teikt, teiksim, tā, jā, nopelna kaut kāds papildus savam, teiksim, vēl pamatdarbam. Nu, tā kā tas ir, jā, tāda ir tā mūsu līga, tāpēc, es domāju, arī pie šīs situācijas, es domāju, ka tas nav sliktākais. Un zinot tomēr, kādi spēlētāji mums spēlē Latvijas čempionātā, es uzskatu, ka tomēr tas līmenis nav zems. Viņš nav zems. Protams, kad mēs varam te sūkstēties, ja mēs runājam vispār par tādu kaut kādu, varbūt, Latvijas hokeja attīstību, tomēr man jau liekas, ja tā mēs gribētu attīstīt stiprāk un to līgu labāk, lai mūs, teiksim, tā, jo novērtēja vairāk Eiropā, jā, teiksim, pat tādi iet runa. Tad tu domā, novērtē tā kā, kāda Eiropas klubi ņem mūsu spēlētājs vairāk lai tiktu mūsu spēlētāji Eiropas klubos, jo pateikšu godīgi pēdējā laikā diezgan sāpīgs jautājums. Liekani šāki, jā. Sāpīgs jautājums un spēlētāji. Ar ko tu to izskaidro? Es izskaidroju to laikam ar to, ka pirmkārt paši spēlētāji, teiksim tā, pārāk agri, nu teiksim, ne pārāk agri, bet teiksim, mums tāpat tā pirmiņa, teiksim, hokeja, mums tomēr vairāk un mazāk pakārtots Dinamo sistēmā. Un Dinamo sistēma mums tomēr ir līdz junioru vecumu, tātad līdz 20 gadiem. Mm-hmm. Un pēc 20 gadiem tātad spēlētājs, lai kāds viņš būtu labs, tomēr viņš vēl, teiksim, jā, 20 gados, vēl, nu, cits nobriest, kaut kā 24, 25, jā, teiksim, ne visu uzreiz 20 gados var ielikt veču hokejā. Un tas arī dod to, teiksim, to sāpīgo jautājumu, ka mūsu 20 gadu vecumā spēlētāji kaut kur dodoties uz Eiropu, jā, un, teiksim, arī gribētos jau, teiksim, tajās augstākās līmeņa ešelonos. Uzreiz liekas, ka jābūt jā. Tur, bet? Bet spēlētāji tomēr tiek, nu, teiksim tā, ja, Austrijas līgās, tiek Francijas līgās, ja, kas, teiksim, nu, nav augstākā līmeņa ešelons. Ja, teiksim. Un līdz ar to arī tie spēlētāji, kas sāk to ceļu, ne visiem arī viņi izdodas. Un līdz ar to tu vēl kā leģionārs, būdams spēlējot kaut kādu gadu, tur, teiksim, Austrijā un neko no sevis neparādot, nu, tavs saucamais spēlētāji IQ vai CV, nu, viņš uz augšu neiet. Jo, Aigar, un, leģionāra status jau ir ārkārtīgi nežēlīgs. Tu taču var pats arī apliecināt to jau faktiski, ja tu nerādi to spēli, nu, tad tev spļauj ārā. Nu, tieši tā, un tas ir tas, kas spēlētājus mūsu situācijā, kas nedod mums to, teiksim, lielāku spēlētāju, teiksim, Eiropas klubos, ja, teiksim, netiek, jo vienkārši vēl nav gatavi. Jā, jo tur ir ne tikai fiziskā varēšana, pirmkārt, tur ir psiholoģiski, jāsaprot, ka tev ir jātiek galā ar to, ka no tevis prasīs un tev ir jādod uzreiz. Tieši tā, tā ir tāda leģionāra maize, kur, kas saka, nu, tu neesi vajadzīgs ceturtā maize. A kā to var iemācīt? Nu, ko tam 20 gadīgajam kādu ceļu maizi var dot Latvijas hokejā? Nu, kāds, kas saka, zin kā, nu, brauc, bet tad atceries. Kā to vispār var veidot? Nē, nu veidot to viss tikai ar darbu var. Nu, tas viss ir ar darbu, tas viss ir izvēle, katram spēlētājam ir sava, teiksim, jā, kā saka, izvēlēties pareizi, teiksim, tur to komandu, ja, kur tikt, kā es saku, nu savu reizi, jā, nu tie spēlētāji mums tiek tur tajās Austrijās un Francijās un spēlē, bet, jā, citi varbūt grib uzreiz kaut kur augstāk, bet tas augstākais līmenis, viņš ir pa stipru, teiksim. Tu saki, pakāpenība, tas varētu būt. Jā, ja? Tas varētu būt, lai izvērtēt savu spēku, jā. Un, teiksim, kā saka, varbūt sākt ar zemāku, jā, teiksim, un kāpt augšā. Tā attīstībai svarīgs ir nevis lieciens pa trim pakāpieniem, bet tā, nu, rāmāk, bet pamatīgi. Bet, jā, bet tā, lai, teiksim, justu, ka tev, teiksim, ir progress, jā, ka tev tu progresē. Jo, nu, es saku, un otrs, nu, arī, nu, tā nav tāda lieta, ko tu var iemācīt, vai tu, protams, es saku, tam pamatā ir darbs, tas pamats vēl, kas ir ielikts, teiksim, tavu spēlēšanu, jā, un mēs zinām, nu, teiksim, arī daudz piemērus, un uz Ameriku, jā, daudz dodās, un, bet mēs zinām piemēru, kur spēlētājs, ņemot to pašu Rudo Balceri, jā, kurš no Norvēģijas, jā. Išāva, nu, teiksim, išāva, bet izgāja cauri tādu. Bet Balceris ir labs piemērs, tieši kā tu saki, ja, atrod vispirms savu vietu, kur tev attīstīs. Ja, kur tev attīstīs kā spēlētāji, tu pats arī iesi līdzi tam visam. Tā, nevis uzreiz, nu, kādā Bundesliga labi vai tur Zviedrija, jā, tur, nu, aizmirst, ja, sāc ar kaut ko, ja, ne? Un tas ir tas stāsts, jā, un redzam, mēs redzam, jā, un te pēkšņi mums varbūt kaut kur brīžiem liekas tād
es nesaprašanu, bet liekas, kā vispār, nu teiksim, jā, tur no Norvēģijas tiek un tagad spēlē NHL. Kā tas var būt? Jā, kā tas var notikt un kā tā var būt? Nu, es pateikšu, ka tas viss var būt un tas viss ir atkarīgs arī no pašu spēlētāju, arī kaut kādu savu ticību saviem spēkiem un pierādīt, jā, un saka tā dzīves skola, kur tev, nu, tev principā arī jāpierāda, nu, ka tu esi labāks, ka tu esi stiprāks un iet un cīnīties par to savu vietu. Nu labi, bet tagad pirms ieskrienam ielpā reklāmas un vēdinam telpas, Latvijas izlase un pasaules čempionāts. Nu, mums jau tā kā tas pieredums ir tāds. Nu, tad tagad jau viņi pierādīs un tad jau viņus pamanīs. Ko tu saki par šo? Nu, tagad čempionātā pierādīs un kā jau kāds ievēros? Nu, es varētu pateikt tā, ka, nu viennozīmīgi, kad redzes loks, viņš paliek plašāks viennozīmīgi, būdams izlasē, būdams, teiksim tā, Latvijas izlases sastāvā. Te apritē. Apritē, protams, ka tas loks, teiksim tā, nevis loks, bet, teiksim, spēlētāju ieraudzīšanu vai, teiksim, iespējas kaut kur tikt tālāk, nu, protams, viņš ir lielāks, ja, nekā no kaut kāda kluba sistēmas. Mm-hmm. Bet jautājumi arī, nu, saka, tie jautājumi jau laiki ir mainījušies, un, ja mēs runājam, teiksim, par tādu izlasu šodien, mums ļoti liela daļa, tomēr liela daļa spēlētāji pārstāv Rīgas Dinamo sistēmu, mm-hmm. ja, kur mēs zinām, ka, principā, spēlētāji spēlē tiek diezgan labi atalgoti un spēlē ar diezgan, nu, normāliem līgumiem, un, un viss notiek, jā, tad, ja mēs runājam kaut kur, varbūt pagriežam apakaļ to bildu mūsu laikus, jā, tad tomēr mēs to ceļu gājām savādāk, mēs no tā braucām uz izlasēm, nu, teiksim tā, kurš nu, no kurienes. Bet jūs tajos klubos vienalga kādas tās līgas bija, un tās nebija spicākās. Jūs tāpat tur bijāt, nu, tādi, nu, kārtīgi, nezinu, kojoti, es jau atkal atkāršos uz vilki, bet, nu, tur tas leģionārs tika baudīts tā, ka viņš atgriezās, nu, viņš tur līderis bija jau klubos. Tieši tā. Klubos jau līderis bija. Mums, jā, un atkal tas, kad, redz, mūsu tajā laikā, tomēr, mums jau vēl bija tāds baigi ar tiem katru gadu, es nezinu, tas tāds laikam, tas iekšējais, tas izlases gars bija tāds, jo, nu, mums tik bija tur tie gadi, tomēr tas kolektīvs, tas kodols ar tur nemainījās, jā, jā. Teiksim, tur 6-7 gadi viņš gāja vienā, teiksim, tādā elpas vilcienā, un mums nebija iespēja, teiksim, ja kā, nu, es saku šodien, tomēr lielākā daļa spēlētāji pārstāv Dinamo, nu, viņi ikdienā viens otru redz. Atēdušies, negribas pat redzēt. Nē, nu, es negribu teikt, ka viņi negrib redzēt. Nu, ne tā, jā, protams. Bet mums atkal bija tāda, nu, nevis rāvāmies, bet nu, mums bija tāda vēlme, tā izlasē, kaut vai tās bija pārbaudes turnīri, vai tā bija kaut kāda draudzības spēles vai kas, nu, tāda vēlme bija, teiksim, atbraukt uz izlases, vienkārši satikties, būt atkal kopā, jo mums tādas iespējas nebija, mēs katrs spēlējām, kur katrs, jā, Eiropā un vēl kaut kur, un tā bija tāda atkal tāda mūsu tā iekšējā, tā sajūta, komandas sajūta. Aigar, bet tad es saku, nu jā, bet šādi raujoties, piemēram, attiecināt to uz tavu karjeru, nu, iespējams, ka tā tu paspēlē Nacionālo hokeja līgu. Bet par to pēc reklāmas. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Hokeja čempionāts ir klāt 48 spēles tiešraidē. Kanālā 360 TV un īpašajā kanālā 360 TV hokejs. Un, protams, Hokeja studijas katru vakaru. Izbaudām šo spēli. Mēs turpinām sarunu ar Latvijas hokeja leģendu Aigaru Ciprusu. Un pirms reklāmas es teicu, Aigar, raujoties uz izlasi, tu paspēlēji iespēju uzspēlēt NHL. Un es atgādināšu cilvēkiem, tas ir 1997. Gads pavasaris. Latvijas izlase debitē elites divīzijā. Un tu no Kvebekas kluba, internacionāla hokeja līga, tas ir šobrīd tas AHL varētu būt tāds, nu, tā kā otrais līmenis zem NHL, no Kvebekas rafliem tu aizbēdz šī vārda īstajā nozīmē. Tu atceries to gadījumu? Nu, protams. No Amerikas fanklubu līgas atbēg uzbrucējs Aigars Ciprus, un kluba menedžeris viņu pavada ar vārdiem ej ieskrieties ar savu Latvijas izlasi. Viss ir pilnīgi atmiņā un tas, laikam, tomēr tā skaļi teikts, tur aizbēgu vai ko. Vienkārši
tā situācija ļoti manā uzskatā bija ļoti vienkārša, un tas man bija trešais gads tātad pāri okeānam, un es jau sāku, teiksim, izvērtēt situāciju, teiksim, tā atgriezties Eiropā. Tu tā kā tādu spēles lauku jau bija tā kā saprats, kas notiek, jā? Jā, kas notiek? Es principā Amerikā, kā saka, to virtu pa 3 gadiem, teiksim, tā nedraftēts un spēlētājs bez kaut kāda, teiksim, NHL kluba piesaistes, jā, iespējām, tā tad izgāja no saucamās, teiksim, Austruma Eiropas hokeja līgas, tās Iskovas hokeja līgas, kuras Austrumkrasts, jā, tā tad, nu, šodien tā Iskovas trešās, jā. Nu, pēc nominācijas trešā līga, tā tad izējot no, sākot no turienes un tiekot līdz tā tad farma sistēmai, kas man bija skaidrs, ja, ka tomēr ir ļoti grūti, ja, bez NHL komandu līgumiem, vai teiksim, pat bez līgumiem, bet bez NHL, teiksim, sistēmas ļoti grūti bija izsisties kaut ko augstāk. Jo tās situācijas bija tik nežēlīgi brīžiem smagas, un kā mēs ar te runājām, ja, pa spēlētāju, teiksim, kam ir jāiet cauri, un tam ir jābūt gatavam, ja, teiksim, hokejistam ir sevišķi, es domāju, ka arī jebkurā citā sporta veidā, bet nu, mums pa hokeju runājot, tātad savus psiholoģiskais faktors ir ļoti, ļoti svarīgs. Un es kā tagad atceros, spēlējot, teiksim, Tampa Bay's farmklubā, Atlantas Knights komandā, man bija nospēlēts kaut kāds, es nospēlēju 10 spēles, man bija kaut kā 13 vai 14 punkti 10 spēlēs. Tas ir ļoti solīdi. Jā, un, teiksim tā, es spēlētājs čalis, kas, nu tā, nu neviens nezināja, nesaprat vispār, no kurienes es tas esmu, kaut ko veido, jā. Kas te notiek. Jā. Bet ļoti vienkārši un ļoti zolīdi to, ko arī, nu, teiksim, Amerikā māk smuki izskaidrot un smuki pateikt. Jā. Tā tad tika, teiksim, tā no Tampa Bay's tika saucam nosūtīt lejā 3 spēlētā, un man ļoti smuki pienāca klāt un pateica, ka do tajā brīdī, nu, baigais paldies tev par to, ko tu... Foršs čals, jā. Mēs tevi noteikti mīlam. Gribam redzēt komandā, bet dotajā brīdī tāda situācija tāda un šāda, tātad tev ir jābrauc apakaļ uz to East Coast. Jā, šos nolaiž lejā, tev arī nolaiž. Un man nolaiž lejā, jā. Un tam man likās jau, nu, tie bija tādi jau, nu, tiksim, soļi un vispār, kā tā var un kā tas vispār veidojas, jā, un un kur ir tas, teiksim, tas... Kur godīgā spēle, ja ne? Jā, nu, tā apmēram. Un tā beigās, es saku, to pieredzi es arī guvu un sapratu, ka, nu tā, nav viegli izsisties, bet es domāju, ka tas maksimālais 3 gadu laikā, ko es spēju, es tur izdarīju, ja, principā, saucama līdz tai farm līgai. Protams, ideālais variants būtu tas NHL, bet, nu, līdz NHL tomēr man pietrūka, gan tai pašā laikā, tādā pašā situācijā, jo mēs bijām, teiksim, vairāk spēlētāji, kas uz Ameriku devās. Jā, mēs zinām, teiksim, tāds Pēters Skudravācargs. Jā, tā ir jūs grupiņi. Pēters bija, tu biji, kas bija trešais? Artūrs Kupaks. Un tur priekšā bija Žotoks ar Paņķeļējevu, jā, kas jums tā kā tādā, nu, mazie palīgi nosacītē, vai jā? Jā. Un no jā, Pēters izsit. Jā, un Pēters izgāja, jā, Pēters izgāja, tika un jā. Bet pie Kvebeks atgriežoties, nu tas, nu gribas teikt, tu Kvebeku uzmeti? Nu jāsaka tā, nu es teiksim tā, nu tas varbūt tā izklausās, ka uzmetu vai teiksim, bet tas bija pavisam savādāk, tur bija situācija, teiksim tāda, kad es ar komandas ģenerāla menedžeri, teiksim, izrunāju un tieši tas viss kaut kad sagāja tajā laikā un komanda sāka gatavoties atur play-offiem, bet tas viss sākās ar to, kad sākās tā, tad man pazvanīja, toreiz bija Uģis Magonis, tika par Latvijas hokeja federācijas prezidentu. Mm-hmm. Tā tad, jā, un teiksim tā, nu, laikam jāsaka arī no viņa puses, tas bija tas sos, kas man laikam bišķiņ to galvu sagrieza, jā, un... Viņš teica, brauc, izlasa gaida tevi, jā? Protams, kad aicināju, un man bija, teiksim tā, tas bija trešais gads, un tātad es biju izlaidis, nu, teiksim, man bija pēdējais Latvijas izlases sastāvā, tātad 2 gadu apakaļ B grupa, jā, spēlēju.
Un tad es divus gadus izlaidu, un tad tā visa tā padarīšana, un te tā elite un A grupa, jā, tas bija nenormāls izlaidu. Tā bija. Iespēja, nu, zvērīga iespēja tā, zvērīga, nu. Un redzot tos soļus, principā, kas, kā es, teiksim, ko es izdarīju, es varu pateikt, ka tie bija pilnīgi 100% pareizi soļi. Es atgriežoties tātad Latvijas izlasē pasaules čempionātu, ka mēs spēlējām, tātad es noslēdzu līgumu, jau čempionāta laikā noslēdzu līgumu ar Somijas klubu. Somijas hokeja klubu, un Somijā nospēlēju pēc tam 7 gadu. Bija tā, ka te amerikāņu ceļvārdi bija, tu apakaļ nebrauc, tev neviens te negaida? Nu, bija lietas, jā, protams, ka bija lietas, un arī no viņa puses bija tāda nesaprašana, jā, bet kā mēs te runājām, nu, man arī, laikam, protams, es to neizteicu, un es esmu bijis diezgan, laikam, skarbs kādreiz savos izteicienos, un kaut kur esmu bijis tāds diezgan atklāts cilvēks. Man nekad, teiksim tā, nav paticis kaut ko teikt, teiksim tā, tas, kas nav pareizi. Aiz mugurs tu nerunāji, es varu apliecināt, aiz mugurs tu nerunāji. Ja vajadzēja, tu pateic, tā bija. Un tas bija tas laiks, kad Amerikā, tā, kad pret spēlētājiem saka, tu esi foršs spēlētājs, čalis, visi kārtībā. Nu, man bija tāda pati sajūta pateikt viņiem to pašu, kad jūs esat forši komanda un visi kārtībā. Un man patīk būt šeit, bet, diemžēl. Ļaujiet spēlēt hokeju. Jā. Ļaujiet spēlēt. Bet, zini kā, tu piemini, jā, tu neesi nekad bijis liekulis. Zini kā, es pašķirstīju dažs arhīvus un atradu vienu interviju. Autors sēž tavā priekšā intervijas, bet tavs teksts, ja, piemēram, par Latvijas izlasi, ja, ārprāts, Aigar, tik atklāti šobrīd. Es nevaru iedomājies, ka kāds varētu no hokejistiem runāt. Ja. Tad tā. Nu, piemēram, mums komandā ir liela sarežģījuma. Tas ir par Latvijas izlasi. Ja. Haus uz spēlētājs soliņi, pārmetumi, uzskat, ka treneriem tomēr situācija ir jākontrolē. Bet tādiem žēl nav. Aigars Ciprus. Skaidri, tieši, nepārprotam. Nu, redzē, nu, tu autors esi tu, un tu rakstīji, un tas ir tas, ko laikam es, teiksim tā, jebkura situācija, kas kādreiz tev varbūt veidoties, jā, nelabākā, teiksim, jā, nozīmē, kaut kādā veidā mēģināt, jo man arī vienmēr ir bijis tāds baigi iekšējs tāds pārdzīvums par to, ja kaut kas nenotiek labi vai, teiksim, pareizi. Ja? Ja sākāds kaut ko liekulīgi kaut ko runāt vai, teiksim, kāds kaut ko sāk ne to darīt, ja, ko mēs gribētu. Tāpēc šeit jau atkal, es gribu pateikt, laikam tie pirmie čempionāts, viņš jau pats pa sev bija tāds ļoti, zin kā saka, tāds ļoti akal, nu, emocionāls, ļoti gaidams, mums tur gāja, nu, patiešām godīgi gāja pa augstiem plauktiem un jāsaka godīgi, jo tur bija patiešām, nu, tur gan pateikšu no visu skatoties arī mūsu treneri, teiksim, mums bija Leonīds Beresņevs treneris, viņš jau vēl bija diezgan jauns un kaut kādu, man liekas, 39 vai kaut kā 40, vēl tikai vecums bija, viņš jau bija pat treneri. Tur tā visa atmosfēra, protams, mūsu veterāni lielie, kuri tika teiksim, Oļegs Znaroks un mums bija komandā Sergejs Čuģīnovs un Matīciņš Andrejs. Nu, tādi cilvēki, kas savu laiku, saka, turēja grožos visu Dinamo veco. Un, Aigar, tas ir 97. Gads, mēs debitējam, un es turpinu tev citēt, jo, lai cilvēkiem ir skaidrs, ka tā situācija, kā tu saki, bija emocionāli ļoti saudabīga, neviennozīmīga, ārkārtīgi daudz apkārt veterāni, kuriem ir raksturi, jauns treneris, un saprotu, es tagad izlasu. Ko tu saki? Un to tu saki nevis tagad, pēc tu rentiem gadiem. Jā, cik gadi pagājuši? Ak, Dievs! Bail skaitīt. Bail skaitīt. Bet to tu saki čempionāta laikā. Un tu saki, man nav nekādu tiesību pārmest Znarokam. Taču šādās situācijās nav jūtams, ka izlase atrastos stingra trenera rokās. Izlasei nepieciešams radikāls pārmaiņas, ieskaitot treniņu procesu. Manuprāt, tas ir morāli šobrīd novecojis. Saproti, nu, klausies. Tur tajā barā, ko tu iezīmēji, tur jābūt ir, tas nav vairs aknas. Tev tā varēja tolete iesaukt ģērtēm un pateikt, ko tu tur... Un viņi noteikti arī viņiem tūkoja pēc tam kāds to visu un teica, ko tas Ciprus tur stāsta?
Es nezinu, kurā gadā tu to grāmatu tur izlaidi. Tas bija vēlāk, protams, jā, tas bija vēlāk. Bet vienalga, tas ir ņemts no tām sarunām. Tagad ir jābija, ka tagad neizlasa to visu. Bet tu saproti, tas atkal tā ir. Nu, tā bija tā, saka tā, emocionāla mūsu. Vispār jau, teiksim, mēs Latvijas izlasi, nu, jau ņemot jau kaut kādus tagad gadus, jā, pēc tā visa. Mēs jau vispār tā, zin kā saka, ir tie labie teicieni, ja, Latvijas izlasē, kad mēs jau paši sev visu laiku problēmas radām. Nu, un mēs esam tie, kas, kā saka, kaut ko sadaram greizi un tad lienam ārā no tiem visiem, ko sadaram. Nu, tas tāds viss, tas emocionālais bija, nu, nenormāli viņš bija. Un tās vēlmes, un kā es saku, ja, teiksim, ja tur iet runa par to pašu Oļegu, ja mēs, nu, es, kā tagad atceros, man... Jo es patieku šeit no tāda viedokļa, labi, es pa sev kā spēlētāji, tomēr tie paši 3 gadi Amerikā, zin kā, tu tādā hokeju vidē, nu, tu jau biji tādā, nu, kā lai pasaka, nevis kaut kādā individuāli tur klubu, ja, vai kaut kādā cilvēku, teiksim, vēlmi kaut ko regulēt, bet tu jau biji klubos, kur notiek, teiksim, profesionāls lietas. Civilizēts attiecības. Jā, tieši tā, un tas viss, teiksim, ja, tur nav treneris tātad nosaka. Treneris izdara, treneri lēmumu visi, teiksim, neapspriež, un tu tavs darbs iet un spēlēt. Un tad pēkšņi tas viss, kas nāk, un tad tu kad tu izlasē, kad tu redzi, kad, teiksim, ir lietas, ka regulē pavisam citi cilvēki, ja, un treneris vienkārši to vērā un skatās, protams, ka tas tā uzreiz liek aizdomāties, un kas notiek vēlns parās. Un ir jau vēl žek, kas arī ir redzējuši kaut ko tajā brīdī, arī no tā, kas notiek klubos civilizēt. Tiem jau arī ir jautājumi. Nu, tieši jaunie, tā. Un, vai ne? Tur tā, un, bet mēs arī nu, tomēr zinājām viens otru ļoti labi, un es saku, pēc tam tā spēlējām mēnesus gadus kopā vēl ja, izlasēs, un es saku, mēs tik visi zinājām, kas ir Oļegs Znaroks, mēs visi zinājām, kas ir tur Sergejs Čuģinovs, un visi, protams, zinājām arī, jā, bet es saku, tā visa situācija, bet es ko gribēju, un ko es vēl atcerējos to, kad tur tak mums bija tajā laikā vēl bija, nu, Vladimirs Uzīnovs kā konsultants. Pareizi. Viņš mums bija konsultants, un tajā laikā, nu, vārds Vladimirs Uzīnovs, nu, es nezinu. Autoritāte tā ir. Tā bija Skotijas Bowmans kanāda. Nu, jā. Nu, tuvu tam. Tuvu tam, protams. Un tas bija vēl viens tāds interesants pagrieziens, un bija kaut kāda mums sapulce, un kaut kādā veidā, tātad mums bija sapulce, tātad ienāk, un kaut kas tur atkal vārds pa vārdam. Tā konkrēti neatceros, par ko tā tēma, bet, teiksim, Oļegs Znaroks tātad piecēlās un palūdza Vladimaram Jurzīnovam iziet no, nu, teiksim, no sapulces. Un tad kaut kā... Viņš to varēja. Nu, jā, mums, un, mēs zinām to, ka Oļegs to varēja pateikt. Un tad, un tie vārdi, es atceros, kā tagad tas man kaut kā galvā kaut kā ejot ārā, teiksim, Vladimirs Jurzīnovs, nu, kāda personība hokejā, arī saka, tas likās, ka... Viņš ejot ārā, viņš pateica, Važiņi komanda, Važi banda. Un tam man tas viss likās ārpat. Šitādi mērogu treneris un ar tādu, teiksim, nu, pieredzi, ja, teiksim, jo viņš jau Somijas čempionātā tajā laikā trenēja, man liekas, TPS. Un teiksim, ja, ka, nu, ka var, teiksim, un tā, nu, tomēr tādas situācijas var izveidoties, jā, ar tādu mērogu treneri. Jā, bet piemēram, tāds Hārlīs nevarētu ielikt tajā laikā šķiet pie tādas komandas. Ne? Tādiem apstākļiem bija Latvijas hokejam jāiziet vienkārši cauri, jo, nu, citādi, nu kā, vai nu tu ieliec Iekavās Naroku un jā, noteikti. Lūk, jā, nu, es atkal, nu, es negribu tagad, es domāju, ka tāds laiki tie, nu, teiksim, nebeigušies, bet tāda situācija viņa principā vairs nav pieņemama. Un Bobs Hārlīs, nu, tomēr arī stipra personība, stiprs treners. Un es domāju, ka tādas lietas vispār pat... Iztālojies, piemēram, es atkal citēšu tev. Atkal citēšu tev, jo iztālojies, ja mēs runātu, piemēram, par Bobu Hārlī. Man jau bail tur klausīties. Ja mēs runātu par Bobu Hārlī, piņemsim, ja? Un čempionāta laikā kāds no spēlētājiem saka par Bobu Hārlī. Piemēram, kā, ja? Problēma ir pavisam cita. Ik brīdi bija jaušams, ka treneris ir ieliktenis, ka viņš ir kāda pavadā.
Pa Hārliju laikam būtu grūti to pateikt, un arī par šo paudzi to būtu grūti pateikt, bet, bet tas laiks, kurā tiek runāt, runāts ar, ar, ar tevi, ja, nu, nu tāds tas bija, un nu, tas emocionālais raksturs Latvijas izlases, nu, tas atsevišķos gadījumos brīnuma lietas arī laukumā pastrādāja. Brīnuma lietas ar plusu zīmi. Jā, bet es kaut kā visu laiku sāku domāt par to, ko tu tur lasi. Nu, kur tā intervija? Nu, kur, tā, kur tādas ir intervijas? Es tevi vienuši izlasīt pēc tam visu. Okay. Man pašam bija mūsu vaļā. Man ir tāda grāmata. Rigvāns, jā. Sarau Latvija. Latvijas hokejas slavas desmit gadu. Autors, nu, nav svarīgi. Bet es jā, bet reāli kaifoju. Redz, tas ir laikam ar tas, jā, tāds, kā, es, kā mēs te runājām. Nu, nē, neesmu bijis nekad tāds, jā, teiksim, aiz muguras runātājs un principā varbūt tas, teiksim, skaļi, jā, tie vārdi, bet tas, tā nav, teiksim, no manas puses tas nav pa to, kad kādu apvainot vai kādam pārmest, jā, jā, teiksim. Vai ieriept, vai, teiksim, tas vairāk jau, teiksim, pa to, lai kaut kādā veidā to visu situāciju vienkārši veidotu, to, lai mēs kļūtu labāki, mm-hmm. ja, teiksim, lai mēs būtu stiprāki un varbūt tik daudz neieciklēties un netaisīt, ja, teiksim, lietas, tas, kas to, ko nevajag, un koncentrēties vairāk tam hokejam. Un nu, tās bija manas tādas tā laika sajūtas, es saku, tā kā mēs te runājam, ja, nu, tās emocijas, jo tas pirmais čems, jo tur bija, tās emocijas bija, teiksim, ļoti pilna ļoti augsts. Emocijas, jā, pilna spektra. Ļoti augsts, jā. Kas tik tur nenotika? Jā, tur gan, tur tak mums bija, cārpa. Tur, jau, tur arī bija, tak, kad Sergejs, man liekas, kaut kā Žoltoks atbrauca, viņš atbrauca uz kaut kādu trešo vai ceturto spēli, un tad bija pēc kaut kādas piektās spēles jau brauca projām. Gribēja krāmēt somu. Un tur, autobus apstājās pie viesnīcas komandu nekā pārā, jo notika sapulces pirms atgriešanās no spēles. Saprot, tie bija brīnumi. Bet tu pieminēji vārdu banda, tas, ko saka Jurzinovs par to komandu, kas ir 97. Gada modelis. Kā tu redzi, kā banda transformējās? Kā mēs tagad varētu apzīmēt mūsu komandu izlasi? Nu... Es domāju, ka, nu, es saku vienkārši, nu, tā, tie izteicieni, es saku, katram cilvēkam tie izteicieni kādreiz nāk ārā un aizdomāties, ko viņš bija domājis ar to, ja. Tā bande, teiksim tā, nu, tas vienkārši, kā saka, vairāk jau noteikti bija domāts par to, ka vienkārši tā komanda ir tāda vairāk, teiksim tā, spēlētāja regulējama, ja. Nu, to mēs varam pieņemt un izprast katrs pa savējam, nu, vienkārši, nu, izteiciens banda, nu, tas tomēr, nu, lai kā tā ir komanda. Un, jā, nu, barvedim kādam jābūt, bandā protams, arī. Protams, tas ir atkal, teiksim tā, nevis tās, bet tas ir atkal cits, kur kas nāk, nu, arī jau no, teiksim, tas nāk jau no, vanzin, no paudzēm, ja, ka tomēr mēs runājam, ka tai komandā kapteinim, ja, nu, viņam ir jābūt stipram, viņam jābūt tādai stingrai personībai, nu, kurš ir stiprāks, kurš ir, nu, ja mēs zinām Oļegu, nu, skaidrs, ka tā personība kā kapteina, nu, tur nav vispār, ko teikt, kā citu, kā, nu, stingra personība ar saviem uzskatiem, teiksim. Mm-hmm. Un to viņš arī pierādījis savā tālākā treneru karjerā. Starp citu, saka treneru karjerā, bet, ja mēs paskatāmies tā gada iesaukumu, nu, tur jau no tās bandeņas ir... bandu vadoņi izauguši. Ja, mēs taču redzam treneru plejādu. Ja, treneru plejādu, turklāt ar titulēm, sākot ar olimpisko čempionu, nu, un beidzot arī ar Latvijas čempionu godiem. Tur ir, nu, tur gandrīz viss Latvijas čempionāta pusfināls bija pārstāvēts teju vai ar bandas pārstāvjiem. Nē, nu jā, nu, protams, nu, cik nu, tas, mēs jau tur redzinām, jā, tas tomēr... Laiks iet un mainās, kā nemainās, nu, tomēr, kā lai saka, nu, katrs ir izvēlējies un pieturējies un palicis hokejā, ja, varbūt ne visi, bet, nu, teiksim, mēs, pa ko tagad runājam, tomēr, ja, gan Arts Ābols, gan Normunds Sējas un teiksim, spēlētāji, ja, tur gan Haris, un, principā, tur lielākā daļa, te, nu, jā, pat es nezinu, tur laikam, nu, tur bišķi vēl jāpaskatās tā,
riktīgi tas sastāvs, bet laikam, es domāju, tur pie 90% ir treneri te, jā. No tā sastāva. Jā, jā, jā. Jā, jā. Mēs skatāmies, tur gan Leonīds tam bijos, gan jā, tātad tur pat Paulovs, jā, teiksim, laikam Čuģīnovs nestrādā vairs nav, jā. Teiksim, jā, cits, bet, teiksim, tur laikam tas spēlētāji plejādi visi, jā, tur treneri. Nu, spēcīgi, no, spēcīgi, reāli spēcīgi, reāli spēcīgi. Bet, nu, laikam tas ir tas stāsts, nu, tas stāsts, teiks, kā ir, nu, tas hokejs tomēr ir tik dziļi sirdī, jā, tik dziļi tam visam tik atdots, jā, teiksim, jā, tas laiks, teiksim, un teiksim, tie paši sviedri, jā, cik bija izlieti, un tas nav tik vienkārši no tā aiziet projām. Cik dziļi tavā sirdī hokejs? Mēs ieskrienam atkal reklāmas ielpā, izvērinam telpas, un tad paturpinām par to, vai vienmēr ir labi, ka hokejs ir tik dziļi sirdī. Raidījumu skaties kopā ar Sinotipu. Hokeja čempionāts ir klāt 48 spēles tiešraidē. Kanālā 360 TV un īpašajā kanālā 360 TV hokejs. Un, protams, hokeja studijas katru vakaru. Izbaudām šo spēli. Mēs turpinām sarunu ar Ciprusu, ar Cipulīti, ar Cipiņu. Kā vēl to tur sauc? Vecais. Vecais? Kāpēc vecais? Nu, es laikam biju, tātad es esmu janvāra sākums. Nu visu laiku es pie saviem gadiem vecais. Jā. Un 72. Gadi, 72. Dzimšanas gadi. Žoltoks, Ozoliņš, Paņķeļējevs. Un vecais. Un Ciprus. Mēs jau par to arī daudz, jā, teiksim, es domāju, tā tēma jau ir skarta, jau grozīta jau, jā, 100 reizēm. Un, jā, un te tik var pateikties, es domāju, treneriem pateikties. Sākam ar vecākiem. Jā, protams, saprot, vecāki protams, visa pamatā, vai ne? Protams. Vecāki pirmkārt, protams, sam treneri noteikti. Jā. Nu, tad visa, teiksim, atkal tāda laiku, jā, teiksim, tie periodi un, teiksim, tie pienesumi, laikam mēs tomēr trāmpījām, jā, tajā nu, teiksim, tā laika, nu, labākajā laikam tajā momentā, kad Vilnī. Vilnī. Trāpījāt Vilnī, viennozīmīgi. Tajā Vilnī, kad, teiksim, jā, mēs tikām tātad ieguvām savu, jā, neatkarību un sākām tātad mēs bijām pēdējie, un tas arī, teiksim, un es nospēlēju lielu lomu, bet, kā tu jau te sauc, jā, mēs bijām virkni, tātad spēlētāji, mēs bijām, laikam, seši, kuri gāja padomu armijā, un tātad mūsu tātad neatkarības atgūšana, tātad mūsu tā armija, teiksim, vilkās iepriekšējos gads, ja mēs ņemam, teiksim, pirms mumsim, tur 70. Tātad tur viss notika 2 gadu garumā. Jā. Tātad mēs jau gājām un tātad mēs to visu nokārtojām tātad 4 mēnešu laikā. Žvīgi žvākšu, tāpēc, ka labi spēlētāji, tāpēc sporta rotas un tam līdzīgi. Sporta rotas, bet arī tas, kad vienkārši tika, teiksim, mēs tika atguvām neatkarību. Pareiz, mainījās iekārti. Mainījās iekārti un mēs principā vairs nebijām piesaistīti, nebijām vairs, teiksim, padomu produktu, nu, teiksim, padomu armijas aizdzībās. Tu es domāju, ko tev hokejs ir atņēmis? Zini, kā parasti saka, nu, tā ir tāds komplementārais žanrs. Jā, man tik daudz šī spēle ir devus, tur ir draugi, tur ir attiecības. Nu, padomā tagad, tev ir 2 dēli, ģimene. Hoķis joprojām ir blakus. Bet gan jau ir pārdomas bijuši, ka hokejs kaut ko arī paņēmis ir. Kaut ko nav iedevis. Vai licis ir aiziet pa ceļu, kur blakus bija varbūt vēl kāda iespēja? Tu zini, kā ir šitās lietas izvērtēt, kā būtu, ja būtu. Tas viss ir, jā. Saka, tas viss bija pakārtots un viss bija veltīts hokejam un nekādu citu, teiksim tā, domu nebija un nebija kaut kādas, arī jāsaka, pat ne iespējas, protams, ja nebūtu tas hokejs, domātu par citām lietām, bet nu, tas hokejs jau pārņēma visu un viņš jau pārņēma, kā saka, jā, teiksim, bija, man jau, mums jau arī tāda, nu, ņemam mēs savu vecumu, jā, teiksim, spēlētāji, kas mēs bijām, ne jau visi palika hokejā, un tātad liela virkne, teiksim, mūsu gan klases biedri, gan komandas biedri, kas bija,
Tātad aizgāja gan uz tehnikumiem, aizgāja, teiksim, mācīties, kas aizgāja tajā laikā kaut kādu biznesu, teiksim, virzienā. Tā kā bija visādi, bet nebija jau, es patiešu godīgi, nu, pat nebija ne mazāko šaubu un nekādu citu iemeslu domāt par kaut ko citu, jo nu, tas hokejs pirmkārt paņēma visu, un otrkārt jau tu saprati, nu, ka tev tas padodās. Nu. Ar to var nopelnīt un atceries tos laikus, ka mainījās. Nu, godīgi sakot, pat ja to, ka jūs pelnījāt maz, ja skatāmies pret šiem laikiem nosacīt, nu, tas vienalga bija labi. Tas vienalga bija labi. Jūs varējāt te uz pārmaiņu laikos nu, kaut kādā mērā uz vispārējā tā fona nu, atkal iet uz priekšu, sadzīvu kārtot, vai ne? Nē, nu tieši tā, un tas ir arī tas pats, tu jau mēs runājam, teiksim, arī ja, par kaut kādu nopelnīt, un tas viss, tas jau arī, visa, teiksim, vismaz es savā pieredzē var padalīties, kad man, teiksim, līgumi, tātad sākotnējā līguma no 30 tūkstošiem, nu viņš uzkāpa. Sezonā, ja? Jā, viņš uzkāpa, arī tas jau tikai un vienīgi no man paši bija atkarīgs. Nē. Un ar katru gadu tie līgumi man uzkāpa. Uzkāpa. Līdz? Nu, uzkāpa līdz. Līdz 200 tūkstošiem stabili? Plus mīnus. Un tas tev nedeva nekādu pamatu kaut ko mainīt, vai teiksim, es saku, vai novirzīties vispār no šī. Jo, kur tu citu var 200 tūkstoši nopelnīt, rūp saku. Un tas ir tas pavediens. Un tā kā tu saki, nu, 72. Jā, nu, man kā pašam 72. Būdams, tātad liels prieks, kad mēs bijām kopā, ja, teiksim, gan Sands, gan Paņķiļējos, gan Žoltaks, gan Šiškovičs, mums bija gan Simjonovs. Tātad mums viss šī plijāda, kas mēs esam izauguši un mēs bijām, nu, man tikai, saka, man tikai lepnums par to, ka mēs, nu, patiešām, nu, tāda stipra sanāca, teiksim, stiprs ir tāds, tas 72. Sanāca. Mm-hmm. Agar, labi. Tagad treneris Stiprs, nu, kā tu var iemācīt džekiem iemetienu vinnēt? Nu, tu centra uzbrucējs, tev tam ir jābūt asinīs, bet lai būtu asinīs, ir jātrenējās, ja? Kā smējies. Kā var iemācīt vinnēt iemetienu puikiem? Starp citu, pirms es turpinu un tu turpini. Vārds puikiem, tas ir patentēts, ja tas ir Aigara teiciens. Vienā no arī mūsu intervijām es atzirvas tieši redzēt, tu teici, nu te puikiem viegli neiet. Ja? Un runa bija par Latvijas izlasi, bet paturpinam tagad. Kā var iemācīt vinnēt iemetienu? Tu zini, kā ir atkal, tas viss ir, pirmkārt jau iemācīt, protams, tas ir ikdiena, tā tad tas nav treniņa pamatvingrinājums, tā tad iemetienus trenē jau pēc treniņiem, paliekot tur, nav svarīgi, 15-20 minūtes. Tad pirmais padoms, palieciet pēc treniņiem. Viennozīmīgi. Otrais padoms. Citu variantu nav, tas jāpaliek tātad. Otrs variants tātad ir jābūt diviem. vienam to ir grūti izdarīt. Vismaz vēl vienam jābūt, kas to rip met. Ja. Un trešais, kas met, jā. Trešais, kas met. Ok, trietā. Tātad, un tu saproti, pirmkārt jau manā uzskatā vispār kā tāda iemetiena kā funkcija, tātad skatoties, ja, bišķiņ, laikam, pieskāršos ar to, ka pēc visiem gadiem un, teiksim, ņemot vērā mūsu, teiksim, sākumu, ir ļoti mainījuši, vispār noteikumi ir mainījušies, un šodien iemetiens kā tāds, nu, viņš ir pārvērsts, teiksim, tā, nu, viņš ir pārvērsts tādā brīnumā, nu, manā uzskatā viņš ir pārvērsts brīnumā, jo tas ir tātad, nu, salikums pretinieku, tātad viņam ir jābūt ļoti tādam standartam, tātad kustības nedrīkst notikt. Jā. Tātad, nu, ir lāpstiņai jābūt ir uz ledus. Tas galda hokejs, ja? Hops. Jā, viņām ir jābūt. Un tātad abiem diviem ir jābūt noliktiem, un tad tev, teiksim, nēru sistēmā ir jābūt gatavam, ka tiesnes met, ja, teiksim, liek to, tu nedrīkst izraustīties ātrāk. Un šodien tā ir ļoti, ļoti, nu, teiksim, viņi pat var būt nenormāli sāpīgi tā tēma, jo šodien par šitādu kustību, iepriekš kustību veidot, tātad ir brīdinājums. Tātad otrs brīdinājums ir divas minūtes. Jā, noraidījums. Nu, noraidījums. Noraidījums nozīmē zaudēt vārdu gandrīz. Vai? Nu, un tad, teiksim, tu sāc tam visam pielāgoties. Un
Un tas, ka treniņā tu to vari, teiksim, patrenēties un iegūt, kā to darīt, tas ir. Bet nu, lielākā daļa, laikam es pateikšu tādu savu viedokli, kas ir, tas ir, es pateikšu, nu, tā ir tāda, nu, asuma reakcijas, reakcijas, teiksim, izpildījums. Bet tad mums baigi jānovērtē Teds Bļugers. Ļoti jānovērtē, vai ne? Jo tas, ko viņš dara Nacionālā hokeja līgā, labi, viņam ir tā mazākuma specializācija un vispār viņš ir, nu, teiksim, tā konkrēta darba darītājs, bet iemetieni, kā viņš ceļ ārā, ja? Nu, ne jau pavēl, viņam tā loma tur ir, vai ne? Un tā, tu ļoti labi noraksturoji ar to nervu sistēmu, kam tur jābūt. Ja? Tas nav tā, kad, nu, tad Tedis tagad ir kaut kā, nezinu, tur ar spēku, ar plecu, nu, nevar to tā vairs. Tagad spēkam vispār vairs nav nozīmes, ja, tajā iemetienā. Saka, te ir nervi pirmkārt, ja, un, nu, tāds ātruma reakcijas ātrums. Mm-hmm. Ja, spēt vienkārši neizdarīt kustību ātrāk pirms tiesnesi tātad tur to izteisīto metienu, bet pagūt izdarīt to ātrāk nekā paritinieks. Mm-hmm. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Nu, mums ir draugi Sinotips, kas izaicina cilvēks ļauties azartam un tam līdzīgi. Es gribu padarīt ar tevi, pieminēju Bļugeri. Nu, Bļugeri arī paliksim, jo 4. Mājas un arī 5. Mājas. 4. Mājā un 5. Mājā Pittsburgh, kurā spēlē arī Bļugers, spēlēs pret Filadelfiju. Filadelfijā divu vakar pēc kārtas. Nu, mēs varētu kaut ko padomāt, ko mēs varētu tagad izfunkturēt saistībā ar viņa veikumu, lai mēs tā kā viens pret otru paspēlēt par punktiem pieņemsim. Viņam labi sanāk šogad, ja? Viņam labi sanāk. Ja? Nu, divas spēles, viņam tur spēles laiks būs. Ko domāt, cik viņš varētu? Es jau tāpat izvēlēšos pēc tam. Ja? Tev jānosauc kaut kāds cipars. Nu, vai cik punktiņi varētu būt? Viens, divi? Spēlē? Jā, vispār tā. Tā, zin kā, nu, es vispār pateikšu tā, ka nu, Teodors ir arī no manu uzskata, nu, skatoties, ja? Atkal to, ko mēs runājam par piemēriem, par spēlētājiem, kurš ir, teiksim, kāpinājis. Ar katru sezonu ir kāpinājis savu sniegumu un šodien viņš ir pilnīgi pelnījis un pilnīgi ir tajā vietā, tur, kur viņam jābūt un to darbu. Teiksim, arī pēc laika, ja, teiksim, spēles laika, to, ko viņam piešķir un ko viņam dod. Nu, manā uzskatā ļoti pienesīgs spēlētājs. Un tu pareizi akcentēji, jo tas nenotika aizvakar vai vakar. Ja, iedomājies, cik gadus viņš pacietīgi gaidīja un strādāja pie šīs iespējas. Pakāpenība, tas, ko mēs jau teicām, jā? Nu mēs, jā. Tur varam pat nosat, laikam bija kaut 4 vai 5 gadi. 5 gadi, jā. Ejot tam cauri, gaidot to pacietīgi un labi, bet es sagaidīju no tevis kaut kādas cipars. Divas spēles pret Filadelfiju, Bļugers savāks. Divas spēles. Jā, ko viņš savāks? Tu jau var izvēlēties kaut kāds parametrs. Ja? Nu, es, nu, nu? Divas piespēles. Divas piespēles. Es saku vārti mazākumā. Paskatīsimies, kurš būs tuvāk. Es saku vārti mazākumā, jā. Ja, un tu saki divas piespēles. Jā, nu labi, jā, paskatīsimies. Aigar, es teikšu arī tev paldies. Zin kā ir, nu, tu neesi mainījies. Tu vecāks nepaliec. Attiecīgi, es pieņemu, ka degvielu pavasaros, tad, kad tu iebrauc degvielas uzpildes stacijās, tev iela arī bez maksas. Jo, nu kā, Latvijas izlases spēlētājs iebrauc. Ko? Ir tā? Nu, pazīst taču. Nē, nu, pazīst, jā. Bet? Par to ir prieks, un es izmantoju katru iespēju, kas ir iespējams arī. Neesmu, pateikšu tā, neesmu vēl šodien, teiksim, savus līdz pakārs vadzīti. Jā, tas ir labi. Jā, kusties. Jā. Vajag kustēties, vajag kustēties. Redz, jā, veselīgs dzīvesveids, arī pēc profesionālās karjeras beigām. Ļoti labi. Un tad audziņa jauno paudzi. Audziņa jauno paudzi. Daudz titulu, ja? Ir kaut kā doma, ka tu nu, kaut ko baigu gribi sasniegt kā treneris. Zin kā, ir jau visādi. Tu zin kā, tas viss ir, tas nav tā, ka, protams, jau augstāk, gribās, protams, augstāk un labās un stiprās komandās, bet tas situācijas jau mums tā kā treneriem viņas var mainīties jebkurā brīdī. Kā gadu laiku. Jā, un šodien man ir šeit, šodien strādāju šeit, šodien gribu pilnveidoties šeit, kā būs rītā, tad redzēs rītā. Mm-hmm. Nevar tā iedomāties, ka visu mūžu to tik vien darīs, vai visu laiku kopā ar čempioniem, vai ne? Jā, Aigars, saka tev paldies, bija prieks satikt, parunāt un atkal vēlreiz jau saprast, ka
Forši Šarom iedresēs. Atklāts, godīgs. Tāds, kā tu biji arī uz laukumu. Paldies. Jā. Paldies. Raidījumu skaties kopā ar Sinotipu. Hokeja čempionāts ir klāt. 48 spēles tiešraidē. Kanālā 360 TV un īpašajā kanālā 360 TV hokejs. Un, protams, hokeja studijas katru vakaru. Izbaudām šo spēli!